Pirmā māja brīvdienu madoniešu izmanto veselīgam un aktīvam dzīvesveidam. Veselības veicināšanas projekta ietveros šodien nodarbība kopā ar profesionālu treneru Liepazītu riteņbraukšanu. Man uzreiz rodas jautājums, vai tad riteņbraukšanā nav tā māku mītu un ar to pietiek? Nē, nu gluži tā jau nebūs, jo tomēr šeit mēs iepazīstam gan riteni, gan kā uz viņa apsēsties, cik pareizi sēdeklīt jauksu saregulēt, lai ir vieglāk braukt. Un iepazīstam arī velo noteikumus, kā uzvesties uz tā ceļa, kā vispār būt droši, lai mēs varētu droši pārvietoties gan pa pilsētu, gan ārpus, gan un labi varētu arī iekļauties satiksmē. Gan arī uzzināt, kādu riteni izvēlēties, es izdomājis ārā, piemēram, iziet un tomēr pabraukt, tad izvēlēt, kādu riteni pareizi izvēlēties un kā to sagatavot. Šāda veida riteņbraukšanas apmācības veselības veicināšanas un slimību profilakses pasākumu īstenošanas projekta ietveros jau kopš pagājušās vasaras notiek visos Madonas noda pagastos un pilsētā, nodrošinot iespēju ikvienam iesaistīties aktivitātēs bez maksas. Kas ir tas, kas atveda tevi šeit šodien un kas ir tas, ko grib iegūt un vai ritenis ir tavs draugs? Jā, ritenis ir mans draugs. Informācija pati mani atrada un vēlējos vienīgi uzzināt un izmantot šo informāciju no speciālista. Tiešām patīk braukt un daudz ko uzzināju. Sabiedrībā ir jāstāsta un vēlreiz jāstāsta. Gan sižeti droši vien jārāda, gan katram individuāli jāstrādā ar to. Nu, cik mēs varam tai projektā, tik mēs arī strādājam. Mudinam tos cilvēkus, nu pilsētā ir parasti visgrūtāk kaut kā savākt tos cilvēkus, bet šodien ir vēl ļoti daudz salīdzinoši. Kā uzsver Evita, viņa jau sen apzinoties riteņbraukšanas iegūmu un mudina tai pievērsties arī līdzcilvēkus, tā sekmējot sabiedrības veselības paradumu maiņu. Braukt ar velosipēdiem uz darbu no darba, izmantot, investēt savā veselībā, vārdu sakot, savā veselībā sev. Iegūt un prieku apusēji, gan veselīgo, gan prieku. Nu, lielākais iegums, es domāju, noteikti visiem cilvēkiem tā ir sirds stiprināšana, jo ritenim braucot, tas ir kardio treniņš sirdī, ļoti slodze ir sirdī un viss, un tas ļoti palīdz gan visam organismam, gan arī ļoti palīdz miegam, ar ko mēs daudz sūdzamies un ir bezmiegs, un ritens palīdz mums tā kā arī sajust un to apkārtni un mēs varam izbaudīt svaigu gaisu, kas ir tikai pozitīvi, nevis sēdēt mājās, bet iziet pie dabas un braukt un vērot apkārtni, tas ļoti pozitīvi ietekmē veselību kopumā. Iegums, protams, ir pēc tās riteņbraukšanas, kad tev ir patīkams nogurums, aizejot mājās, ir sevišķi, kad tu nobrauc kilometrus 70, nu tās 2-3 stundas kārtīgas, nu, tad ir vairāk tev neko negribas ieeja dušā un kājas pret sauli. Tas ir visforšākais. Būtiski, ka tiem nodarbību dalībniekiem, kam nav savs velosipēds, riteņbraukšanas nodarbībās, neatkarīgi no to norises vietas, iepriekš piesakot, tas tiek nodrošināts. Šī projekta ietveros tikai Madonas doma tika iegādāti riteņi un ķiveres, kas palīdz drošai braukšanai, lai mēs varētu justies droši uz ceļa. Tas ļoti patīkam un liels paldies par to, lai varam labāk novadīt šīs nodarbības. Jāpiebilst, ka nākamā riteņbraukšanas nodarbība Madonas pilsētā ir paredzēta jau 11. Maijā. Savukārt par aktivitātēm pagastos var uzzināt Madonas noda mājaslapā. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.